Elektru maicina. Izdziedam 100. Latvija ir valsts, kas dzied. Un dziesmas enerģija ir tā, kas palīdzējis mums cauri laikiem, gan priekos, gan bēdās. Enerģija nav tikai vadi un tehnoloģijas. To radām mēs, cilvēki, paši. Un lai gan ar dziesmas enerģiju nevar iedegt spuldzīti, kopā dziedot, mēs dienu varam padarīt gaišāku. Mums, Elektrum, enerģija ir gan produkts, gan darbs un dzīvesveids. Tādēļ mēs vēlējāmies, lai enerģija, kas izdziedāt dziesmās, nezustu. Godinot mūsu valsts 100 gadi, izlēmām apvienot latviešu tautu vēsturē lielākajā un garākajā kopdziedāšanā. Tā radās Izdziedam 100 – Latvijas skaistāko un vēsturiski nozīmīgāko dziesmu izdziedāšanas platforma. Kopā ar Latvijas muzikologiem un vēsturniekiem dziesmas apkopotas vienu vietu un padarītas pieejamas ikvienam Latvijas iedzīvotājam. Katru mēnesi 20 jaunas dziesmas par kādu Latvijas vēstures 10 gadi. Projekta noslēgumā Latvijas vēsture būs izstāstīta vairāk nekā 200 nozīmīgās dziesmās. Katrai dziesmai pieejami vārdi, notis, oriģināli ieraksts, vēsturiski fakti un fonogramma. Vēl vairāk! Vēlējāmies, lai ikvienam no mums būtu iespēja nodot savu dziedāšanas enerģiju nākamajām paaudzēm. Tāpēc aicinām izdziedāt gadsimta vērtīgākās dziesmas pēc sirds patikas un dāvāt savu dziedājumu Latvijai 100 gadē. 2018. gada novembrī vietni ar tā saturu visām izdziedātajām dziesmām nodosim Latvijas Nacionālajai bibliotēkai kā simbolisku dāvanu Latvijai 100 gadē. Vienosimies kopīgā dziedājumā, kuru dziesmu Latvijai veltīsi tu?